Vairāki transporta līdzekļi, militārais kvadricikls, apvidus automobīļi, kā arī citas ikdienā ļoti vajadzīgas preces ar humāno konvoju šodien devušās ceļā no Latvijas uz Ukrainu. Konvoju pavadīt ieradās gan ziedotāju un Ukrainas vēstniecības pārstāvi, gan arī Ukrainas valdības pārstāvis, kurš ieradies vizītē Latvijā. Vairāk Vita Sanstrata sižetā. Ģirds Hotiņets palīdzības kravas Ukrainai nogādā regulāri. To dara kopš kara sākuma un nenogurstoši gandrīz katrā konvojā. Arī viņš brauc un ved tik ļoti vajadzīgās preces. Tā ir forma, tā ir termoveļa, tie ir apavi, tas ir sausais ēdiens. Un, kā jūs redzat, ir arī droni, naktsredzamība. Siltumredzamība, kas ir nepieciešams, ir puišiem, tas ir nepieciešams izlūkiem, tas ir nepieciešams medmāsām. Šoreiz mēs braucam uz Kijevu, šoreiz mums tās vieglāks brauciens. Arī Ukrainas valdības puse un ministrs, kurš pašlaik viesojas Latvijā, pauda pateicību par nenogurstošo palīdzības sniegšanu un sacīja, ka Latvija ir kā paraugs citām valstīm. Ministrs šodien noslēdzot savu vizīti Latvijā ieradās pavadīt humāno konvoju. Viņš iepriekš šādas konvojus ir sagaidījis tur Ukrainas pusē un atkārtot pateicās, ka Latvija atbalstu steidzas sniegt vēl pirms militārā iebrukuma. Tik lielu palīdzības procentu, atdodot visas savas haubicas, atdodot artilēriju, atdodot arī šaušanas ieročus. Ja arī citas NATO valsts procentuālā ziņā piedalītos tikpat aktīvi, tas daudz vairāk palīdzētu Ukrainai. Jūs esat paraugs, ja kāda palīdzība būs noderīga līdz uzvarai. Vēl viens veids, kā palīdzēt atbilstīgi savām iespējām, ir abonējot platformu Stopify, kurā var izvēlēties ikmēneša summu, kādu cilvēks vēl ziedot Ukrainas atbalstam. Šajā reizē par Stopify ziedojumiem tiek Ukrainai nosūtīts apvids automobīles ar kvadriciklu, ar bagiju, droniem, termokamerām. Var teikt, ka šobrīd tā ir tāda izstrādājusies jauna tendence ziedošanas laukā, kad cilvēki izvēlās šos ikmēneša regulāros ziedojumus uzstādīt, un tas arī ļauj mums, kā labdarības organizācijai, rēķināties, ka nākošajā mēnesī mēs arī varēsim sniegt atbalstu Ukrainai. Paredzams, ka šī palīdzības krava Ukrainā nonāks pēc pāris dienām, un tā noteikti nebūs pēdējā. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.